Re, viss ēters ir te! Atceraties kinofilmu uzņemšanas būmu pirms Latvijas simtgades. Šo posmu, pateicoties dāsnākam finansējumam filmu ražošanai, var raksturot kā tādu nozares uzplaukumu, kad novērtēt pašmāju kinoļaužu radošo veikumu uz kinoteātriem plūda tūkstošiem skatītāju. Viena no filmām bija īpaša ar to, ka līdzekļus tai savāca paši un arī filmējās paši kino entuziasti. Līdz tam uz lielajiem ekrāniem neredzēti aktieri. Kriminālās ekscelences fonds pārspēja daudz gaidas par to, kā var izskatīties ar puļu finansējumu filma, kurā piedalās ne aktieri. Filmas komanda pašlaik strādā pie jaunas filmas ar nosaukumu Tumšs zilais evaņģēlijs. Un par to mēs vairāk jautāsim KEF studio pārstāvim Sergejam Timoņinam. Labrīt! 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 Un šķiet it kā loģiski, ka pēc tādiem panākumiem, kā bija KEFam, jeb Kriminālās ekscelences fondam, nu, kaut kam vēl būtu jātop. Es nezinu, tas ir loģiski, nav tā loģika jums pašiem bija tāda, ka nevar bez turpinājumu. Tur ļoti daudz jautāja tieši tā, kad tad būs KEF 2 un ilgu laiku mēs redzam, ka nu, tā KEF 2 īsti nebūs. Un šī filma arī nu, nebūs īsti KEF 2, bet jums ir taisnība, kad viņa turpinās, varbūt iepriekšējais filmas iesākto stilu. Arī šeit mēs galvenajās lomās un netik galvenajās lomās redzēsim, mēs viņus saucam par neprofesionālajiem aktieriem, kuri vēl tikai gaida savu slavas stundu, un pēc tam iespējams kļūs par ļoti populāriem aktieriem vai šomaņiem vai politiķiem, vai kas notika ar iepriekšējais filmas galvenajiem varoņiem. Pirms plašāks, jā. Nē, šeit būs tik jaunas sejas. Mēs gribam atklāt jaunas aktieres, parādīt skatītājiem to, ko viņi vēl nav redzējuši. Jā, pirms plašāk runāt par Tumšs zilo evaņģēliju, mazliet statistikas tieši par Kriminālās ekscelences fondu. Cik tad īsti kopā noskatījās? Noskatījās, es tagad nemaldos, 83 vai 85 tūkstoši kinoteatros un ļoti daudz arī televīzijā un straumēšanā un pirka arī mums bija DVD, tā kā daudz. Nu jā, ja mēs skaitām klāt vēl tos formātus kā mājas balītes un jā. Tamlīdzīgi, kur tas pēc tam ir nevar saskaitīt. kā ir ar to, nu, teiksim tā stilistika, kā sacījāt, laikmeta posma 90. Gadi, KEFā bija tā kā 70. Gadu stilistika, 90. Gadu notikumi, tagad es saprotu arī 90. Gadu vidus kriminālais. Jā, šeit mēs mēģinājām varbūt atiet mazliet no tā iepriekšējās filmas maģiskā realisma, un te ir tiešām 95. 96. Gads. Lai gan notikumi ir filmā izdomāti, tad līdzīgi varbūt arī kā iepriekšējā filmā, tomēr daļa no viņiem nāk no dzīves, un tie īstie policistu stāsti, viņi noteikti ir atraduši savu atspoguļojumu arī filmas scenārijā. Tā kā kāds noteikti pateiks, ka jā, es zinu, tā tiešām bija noticis, man kāds to stāstīs, kaut ko tādu bija dzirdējis. Jā, mums šķiet ir arī iespēja paskatīties nelielu jā, fragmentu. Jā, šobrīd varētu nedaudz vizualizēt to, par ko runājam. Lūdzu. Jā, skarbs moments, bet iespējams, kā teicāt, varbūt kāds atcerēsies kaut ko tādu no dzīves. Šeit, uzrakstījām, ka nepaspēja. Nevelti, protams, pīkstuļi mums jāliek, jo mēs sabiedriskā televizijā nevaram bieži vien to, kas tur tas dzīvais leksikas slānis parādās. Tas ir kaut kas tāds maģisks tajā. Tas, citu, arī KEFā bija ārkārtīgi, varbūt daudz un negaidīts un iepriekš neierasts. Šis necenzētās leksikas izmantojums, par ko es pieļauju, nemaz mums kritikas arī varbūt saņem. Bija cilvēki, kas teica, bija dažādi viedokļi, ja, bet nu, pārsvarā bija pozitīvs, teica, ka tā tiešām cilvēki runā. Tas noteikti nav pašmērķis, bet šajā gadījumā mums filma ir par 95. 96. Gads un Rīgas policijas iecirknis. Es domāju, ka šeit ir vēl jau vairāk nekā Kriminālās ekscelences fondā. Tas ir attaisnoti, ka tie cilvēki tiešām
tā runāja, tur par to nevajag pat īsti baigi iedomāties. Mēs redzam arī darba materiālu fragmentus pat labāk un stilistika, manuprāt, cik es atceros 90. Ļoti precīzi, kur jūs filmējāt? Mums ir dažādas lokācijas atrastas, tas bija ļoti liels darbs, ir arī būvēts un arī atrastas. Un, kā jūs droši vien saprotat, tad jo mēs ejam tālāk laikā, jo mazāk mums ir šādu vietu, kas izskatās, tieši kā toreiz bija. Līdz ar ko tur arī ļoti liels filmas dekorātoru darbs ieguldīts. Ļoti liels darbs. Dekorātori, bet šobrīd mēs zinām, filmas tapšana vispār ir dārgs darbs pēc būtības, gan filmēšana, montāža, pēcapstrāde, vispār sagatavošanās, visu uzbūvēšana. Kā ir ar šo, kā pieminējām arī sākumā, pūļa finansējumu un tā vākšanu? Es saprotu, ka šis ir laikam tāds brīvības, nepiespiestības moto, kas jūs mudina vēlreiz pie šāda finansējuma avotu ķerties. Vai pašlaik arī tas ir atvērta šī līdzdalības kampaņa? Tā ir sanācis un arī tāpēc esmu šeit, lai parādītu gan jums, gan arī skatītājiem par to, ka filma top. Mēs pamazām pie viņa strādājumu un ainas arī tiek filmētas, bet mēs nolēmām dažādu iemeslu dēļ, kad mēs iesam to pašu ceļu, kas arī Kriminālās ekscelences fondam, kad mēs saviem spēkiem, gan ar privāto, gan arī ar dažādu draugu un mecenātu atbalstu. Mēs šo filmu pamazām veidosim, un mēs vēlamies rūkt arī skatītāju palīdzību. Mēs ceram, ka mēs esam iemantojuši skatītāju uzticību ar Kriminālās ekscelences fondu. Viņi mums palīdzēs arī nākamās filmas tapšanai. Tāpēc mēs esam šobrīd izsūdinājuši šo te kolektīvā ieguldījuma kampaņu. Un, kā mēs esam filmas atbalsta kampaņu, kur katrs var pret mūsuprāt vērtīgām atlīdzībām, gan materiālām, gan arī nemateriālām, palīdzēt filmai tapt labākai, foršākai, veiksmīgākai un tā tālāk. Internet adresa, kur meklēt plašāk? Internet adresa jā, ir ulle.com/tmzev, bet es ieteiktu vienkārši internetu meklētāju iegūglēt Tumšzilais evaņģēlijs. Mums ir visas sociālo tīku platformas, un jūs ļoti ātri nonāksiet pie mūsu kampaņas internetu adreses, un varēsiet izvēlēties kādu no atbalsta veidiem vai atbalsta līmeņiem, kurš no katram ir pieejamāks. Bet aktieru sastāvs jau nokomplektās. Tur vairs ielikt īsti vagonā, vairs nevar. Tā kā uz ekrāna arī cerēt parādīties kādu mazu lomiņu par lielāku vartavu finansējumu. Nē, es noteikti negribu teikt, ka nav iespējams. Mums ir paredzēti vēl vairāk filmēšanas posmi, gan lokācijās, gan dekorācijās, tāpēc, ja ir vēlme piedalīties, es noteikti nedrīkstu aizliegt, rakstīt, mēģināt censties. Mēs meklējam visus talantīgākos, spilgtākos un originālākos. Kriminālās ekscelences fondu filmējāt 2,5 gadus. Kā izskatās šeit? Mēs gribētu ātrāk, un es ļoti ceru, ka gan ar mūsu atbalstītāju, gan ar nākamo skatītāju palīdzību tas izdosies ātrāk. 2023. Gada nogale vai 2024. Gada sākums, tas ir mūsu izvirzītais mērķis, kad mēs šo filmu gribētu prezentēt skatītājiem. Visus īkšķus par to, lai mērķi, kas ir izvirzīti, piepildās, un lai tas pūļu finansējums ar kārtīgu pūli arī pie jums aiziet, un gaidīsim noteikti uz ekrāniem jaunu. Es atļaušos teikt grāvēju, to atceroties kefu. Ja? Paldies par paldies jums. Sergejs Timoņins no Kefu studio.